Re, viss ēters ir te! Bet latviešu zinātniece Anda Barkāne, pārveidojot kaņepju cellulozi, rada dabai draudzīgu tinti 3D printeriem. Šis atklājums ar laiku varētu aizstāt komerciālās uz naftas bāzes ražotās tintes. Gluži tāpat kā plasmasas vienreiz lietojamos draugus šobrīd arī ražo no dabai draudzīgākiem materiāliem. Turpina Aija Kinca. Šī mums ir tā pati kaņepe, no kuras mēs iegūstam cellulozi. Tad, kā es minēju, mēs viņu samaļam un izlaižam caur vienu iekārtu, un kad mēs iegūstam to nanocelulozu, tad mums ir apmēram šāds šķidrums, kas ir 1% ūdens šķidrums ar šo te mūsu nanocelulozu, kas īsti nepēc kā neizskatās. Mēs atrodamies Rīgas Tehniskās universitātes polimēra materiālu institūta laboratorijā. Un tieši šeit vairākus gadus Anda Barkāne centusies modificēt, jeb pārveidot celulozi, lai radītu 3D tinti no vidē draudzīga materiāla. Problēma ir tajā, ka celuloze mums ir ļoti ūdeni mīloša, viņa ļoti labi sasaistās ūdeni, bet mūsu tā kā tinte ir ļoti ūdeni tā kā nemīloša, viņa nejaucās kopā ar ūdeni, tāpat kā eļa ar ūdeni, viņa nejaucās kopā. Un tad mēs izdomājām, ka mūsu celulozi vajag modificēt, lai viņu arī padarītu ūdens nemīlošu. Jo, ja abas divas tā kā sastāvdaļas ir ūdens nemīlošas, viņas daudz labāk samaisās kopā. Te ir divas veiktās modifikācijas. Viena ir ar subrīnskābi, kas arī ir jauna lieta, kas līdz šim īsti nav darīta. Un tā subrīnskābe ir iegūta no bērzu mizām. Līdz šim visi drukātie modeļi pierādījuši, ka 3D tinta ir jaudīga. Tas vienkārši šķīdinātājs, kas mazgās viņu. Te ir izdrukātie objekti, kuriem mēs cenšamies notīrīt pēc iespējas vairāk tinta, tā kā te maliņā. Un mēs redzam arī uz šī te objekta, ka viņam tā izšķirtspēja ir ļoti laba. Te var tornim redzēt tā kā iegravētos lodziņus. 3D printēšana pasaulē strauji attīstās, un šādi tiek drukātas gan auto detaļas, gan projektētās ēkas un pat transplantāti medicīnā. Tāpēc Andas Barkānas izgudrojumam būtu ļoti plašs pielietojums. Cerams, ka tas dos mums biobāzētu tinti priekš 3D printeriem, kas spēj konkurēt ar šo te naftas. Jo patiesībā ir tā, ka jebkura industrija, kas strauji attīstās, vien agrāk vai vēlāk nonāk līdz tam momentam, kad tā kā mums vajag bio. Tāpat kā nesen bija tas lielais bums par to, ka visiem plasmas strauciņiem, glāzītēm tagad ir nē, jo piesārņojums un vispārējais. Mēs tad cenšamies paralēli taisīt šo pētījumu, lai tad, kad ir šīs lielais bums, mums jau ir produkts, ko piedāvāt pretī. Par savu pētījumu Anda Barkāne saņēmusi L'Oreal UNESCO naudas balvu 6000 eiro, kas ļaus pētījumus turpināt. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.